Šajā rītā gaisa temperatūra svārstās plus 12, plus 17 grādu robežās. Siltāks ir jūras un līča piekrastē. Vidzemē vietām novērojams arī īslaicīgas lietus, bet citviet Latvijā rīts ir lielākoties saus. Šajā dienā arī vairāk nokrišņu būs austrumu Latvijā, tur īslaicīgi uzlīs un vietām lietumu pievienosies arī pērkona negaiss. Diena vēsa 1, plus 17, plus 22 grādu un rietumu puses vējuši pūtīs brāzmās līdz 13 metriem sekundē. Rīgā dienas lielākā daļa aizritēs ar sausu laiku, tomēr pēcpusdienā ir iespējams īslaicīgas lietus. Galvaspilsētā šodien temperatūra ap plus 20-22 grādiem, bet uz vakar pusi termometra stabiņš noslīdēs līdz plus 17, plus 18 grādu atzīmei. Arī tālākajās dienās kaut daļā valsts ir gaidāms īslaicīgas lietus, lokāli iespējams arī pērkona negaiss. Naktis kļūs nu jau vēl nedaudz dzēstrākus un vietām termometra stabiņš noslīdēs arī zem plus 10 grādu atzīmes. Savukārt dienu laikā laiks būs mērenis silts un temperatūra būs plus 17, plus 23 grādu robežās. Un kā jau minēju, tad ik pa laikam ir gaidām īslaicīgi nokrišņi, bet būs arī gana daudz saulaino.